Tagad pie mums ir Ieva Romanova, filmas Bille māksliniece, un filma jau ir uzņēmusi apgrieziens. Labrīt! Labrīt! Latvijas kinoteātros tā ir bijusi ļoti veiksmīga pirmizrāde. Šodien būs speciāls seanss ar filmas radošās grupas piedalīšanos. Nu, katrā ziņā arī komentāri, es saprotu, ir pozitīvi. Jā, nu, vismaz skatoties Facebookā, ko es redzu, ļoti, ļoti daudz man pazīstami cilvēki ļoti pozitīvi izsakās un saka, ka noteikti šī filma ir jāredz visiem. Interesanti arī, piemēram, Ilmārs Šlapins, ko ir teicis, tātad citējot viņu, viņa ieraksta Facebookā. Ko es varu jums teikt par filmu Bille? Pametiet visus darbus un skrieniet pirkt biļetes. Riktīgi laba filma. Kā jums filmas? Māksliniecei ir dzirdēt šādus komentārus. Nu, prieks, nu tiešām paties prieks. Un atsauksmes ir labas, un cilvēki skatās bez tam gan sešgadīgi bērni, kas ir Billes vecums, līdz vecvecmāmiņām, un katram tur ir ko redzēt, un ir ko brīžiem ko smieties, brīžiem var arī paraudāt. Nu, bet atsauksmes tiešām labas. Pagājušā gadsimta 30. Gadu beigas, un kā uzsver arī citu filmu veidotāji, ļoti precīzi ir mēģināts pieturēties pie tās vides, tam laikam raksturīgā gan apģērba, gan dzīvesvides Grīziņkalna, kur Bille stāsta varoni ir, un Vizma Belševics, kur ir rakstījis šo darbu, pēc kur motīviem veidots stāsts arī vizuālā formātā, tā tad ir dzīvojis, un tas viss ir tā ļoti ieturēts, filmēts tajās īstajās lokācijās, pat tajā pašā dzīvoklī šķiet, ja nemaldos. Tajā pašā mājā. Bet tajā pašā pagalmā. Tajā pašā pagalmā. Pagalms ir patiešām ļoti raksturīgs, ļoti īpatnējs. Bet tie paši bruģekmeņi, pa kuriem ir īstā Bille staigājusi. Fantastika, ka tas ir saglabājies patiesībā. Tas patiešām ir fantastiski, un tā bija tāda, nu, tāda īpaša sajūta tiešām strādāt tajā īstajā vietā. Bet vai tas jautājums, kas likās interesants, vai to īsto vidi bija viegli atgriezt atpakaļ tām atbilstoši tām pagājušā gadsimta 30. Gadu beigu prasībām un vizuāliem tēlam? Ziniet, pats no sevis nekas nenotiek. Tas ir darbs, jā. Bet mēs to darījām ļoti cītīgi, godīgi. Nu, un skatītājs saka, ir izdevies. Daudz par to ir prieks. Grūts darbs vai gāja no rokas? Ziniet, viegli nav tādēļ, ka ļoti, ļoti daudz, kas ir mainījies pilsētā šobrīd. Un jā, nu, ir plastmas slogi, ir tiešām ļoti daudz jauno detaļu, bet... Nu, mēs esam profesionāļi. Nu, tas sanāk gandrīz 80 gadi pagājuši. Nu, jā, bet tikpat labi kino uzņem arī viduslaika filmas un ļoti dažādas filmas. Runājot par filmēšanas filmu un filmēšanu, piemēram, aktrise Elīna Vāna, kur ir tēloja Billes mammu, atzīst, ka viņa ļoti pat centās ar Billes atveidotāji nesadraudzēties filmēšanas laukumā, lai šis vēsums, kas ir starp abām varonēm, ļoti labi nolasītos arī filmas tapšanā. Sarežģīts sižets, emocionāls smags brīžam. Kas jums visvairāk palika atmiņā no tā visa? Nu, tā ir komanda. Bez komandas izdarīt nevar neko. Un protams, nu, kaut kāds kopējs mērķis un kopēja tāda kopēja enerģija, ar ko mēs visi ielikām tajā darbā. Nu, un tad jau arī kaut kas iznāk. Mēs sakam lielu paldies jums par jūsu darbu. Filma ir viena no Latvijas 100-gadus filmām un, protams, vēlam tai panākums. Un neesmu vēl redzējis, bet ar interesi noteikti tieši skatīties. Nu, aicinām visus skatīties. Nedēļas nogalē pirmās trijās dienās ir bijuši 8000 skatītāju. Un tas patiešām ir ļoti daudz. Tas ir labs rādītājs. Jā, paldies!